programma mātiskās klavieru miniatūras cikla pamatlicējs. Ko nozīmē šis termins garais? Jā, tas ir kaut kas tik garš, tad laikam kaut kas labs. Un tā jau īstenībā ir, pēc saimā ir kā divas pakāpes. Tas nozīmē, ka viņš rakstīja dažādu tēmu mūziku dažādajai savai auditorijai. Piemēram, bērniem viņš pārsvarā rakstīja bērnu dziesmas. Un viņš arī bija, ja nemaldos, jā, tieši Šūmanis bija tas, kurš izdēva tādu kā mūzikas žurnālu Vācijā, ne, nevoj, Austrijā. Viņu saucam, tur bija arī tāda speciāla rubrika, Florestāns un Eizēbijs, kur bija tāds kā muzikāls pārdzīvojums par to. Nu, divi cilvēki, tā kā viens labais, otrs ir sliktais, un tā kā viņi tur abi tur kaujās, un tā ir ļoti interesanti, viss sanāk. Un tas arī varētu būt tas, jā, arī bagātīgas devums mūzikā. Un man ļoti iepatikā šis Šūmaņa skaņdarbs pavasara tēma. Tas ir tas tehniskais nosaukums Sibemola mažorā un 38. opus 4. daļa. No way! Ar otro vietu. Labi, pie jokiem, jokiem pie malas, un tad viņš dzīvoja Parīzē. Un īstenībā viņu uzvāra polis, laikam izrunā pavisam kaut kā citādāk, bet tā kā viņš lielāko savu mūžu daļu izturējās Parīzē, tad viņa uzvāra tieši uzrunāja šo pēns šādi tekstu. Un viņš ir viens no izcilākajiem pianistiem, kurus un arī viņa klavieru darbs ir iecienījuši daudzi pianisti, kuri tiek atskaņo tieši Šopēna darbus savos priekšsumos. Un jā, miniatūra
sevi viņš ir rakstījis, un tajās viņš ir arī pievērsies prelūdijām, etīdēm un noktirnēm. Laikam viņš ir jāieskatās, kas tās tās prelūdijas, un viņš tie ir tādi, kā mazi tādi darbiņi, kuras miniatūras satur tos darbiņus, un tās ir kāds kā maziņš jūlaciņš vai kaut kas tam līdzīgs. Un mūzikā izpaužas ilgas pēc mājām, viņa darbos ir redzami un dzirdami. Jā, viņš paužas savas vēlmes pēc mājām. Un viņš arī smalkākais lirītis un melancholītis, jo viņa klavieru darbos ir dzirdams īpašs lirisms un arī dzirdēt melodiju. Un vēlos tieši atskaņot jums Skarcov, kas, nezinu, laikam no kuras valodas, laikam no itāļu valodas, tas nozīmē joks. Klavesīns un tamlīdzīgi, tāpēc, kad vēl tāds klavieks viņas izgudrotas. Un bez tam populāras ir miniatūras, miniatūras skaņdarbi un tieši kaut kāda tēma ir noteikta. Un priekšplānā ir cilvēks, daba un mīlestība. Un romantiskam cilvēkam, romantiķiem ļoti daudz nozīmē pavasaris un tieši arī, kā jau minēja, daba. Es nezinu, vai es sevi varētu nosaukt par romantisku cilvēku, jo es esmu tagad kā bez prātas pavasaru dēļa. Un tā mūzika arī man nozīmē ļoti daudz. Un jūsu piedoti un jautājumi. Jūši. Kuru
kādu reizi sanāk, un atkarībā no mani gara stāvokļa. Jā, īstenībā kāda mūzika, un vispār mūzika man daudz ko nozīmē. Kāpēc? Es klausos dažādiem mūzikiem. Atcerām, man ir īstenībā. Tur bija viens žanrs, kurā bija teiks, ka tas tika izmantots kā sadzīvis. Kā var sadzīvis, ka to žanru izmantot? Šūpļdziesmas? Nē, nu jā, arī šūpļdziesmas. Kā jau es minēju, solodziesmas. Solodziesmas tas bija vairāk kā, piemēram, māte dziedu bērnam un komīdzīgi. Tieši, kas tur laikam šūmens. To pārtaisīja tādā nozīmē, ka to arī var dziedāt uz skatuves liels publikas priekšā. Mm-hmm. Jā, lūdzu. Jā, kas tad iepazīstināja šo mūziku? Es mācījos tur pāri ielai mūzikas skolā, un tad arī bija tāda kā mūzikas literatūra. Tad bija ļoti aizraujoši priekšmets. Es atceros, kā es zīmēju tos visus šūmeņus, kaut kādas karikatūras. Sēdēju solā un neklausījos neko, tad šī bija tā iespēja, ka es varēju atkārtot to vielu un to pašu uzzināt. Vai tu uzskati, ka ir klasiskā mūzika ar intelektuālu mūziku? Jā, tā ir ļoti intelektuāla mūzika. Kāpēc? Tieši tāpēc, ka tā liek pārdomāt dzīvi un attīstīt savu fantāziju un saklausīt mūzikā, piemēram, lietas, ko nesaklausu ikdienā klausoties, nezinu, kaut vai... Bet mēs runājam par mūzikas struktūru tieši. Mūzikas struktūra. Mūzikas struktūra, tu domā... Tagad ir jāpadomā, tā ir ļoti intelektuāla mūzika, tāpēc arī aicinu tev pārdomāt dzīvi. Paldies! Fuck, es aizmirsu. Ko?